Rīdziniece Elīnai Augustinovičai ir liela pieredze, kā darboties ar bērnu, kuram ir autisms. Neatlaidīgi strādājot, mācoties gan visai ģimenei, gan apmeklējot dažādus speciālistus, izdevies panākt, ka 8-gadīgais dēls ir pabeidzis 1. Klasi iekļaujošā skolā. 4 gadus viņi darbojas lietišķās uzvedības analīzes programmā ABA, un tas palīdzēs neverbālu bērnu ar smagiem uzvedības traucējumiem attīstīt par tādu, kurš spēj iekļauties sabiedrībā un iet skolā ar vienaudžiem. Elīna neslēp, ka bieži vien Latvijā ir novēlota diagnostika un vecākiem trūkst zināšanu. Arī viņai šai vasaras skolā daudz jauna. Tagad man arī ir skaidrība par kaut kādu viņa uzvedību. Es ielīdz šiem varbūt nespratu, kāpēc viņš dara tā vai tā. Un tad tagad man ir tāda pilnīga skaidrība, kā šī uzvedība veidojās. Kā pasniedzējs teica, ja jūs ierakstītu Google, kā ārstēt autismu, jums izmestu 45 miljonu ierakstu. Un ko man kā vecākam darīt ar tiem 45 miljoniem ierakstiem? Kā man saprast, uz kur pusi, kur man doties, pie kādu speciālistu. Lietišķās uzvedības analīzes vasaras skolā bija pieaicināti 5 lektori no dažādām valstīm, kas stāstīja par ēšanas un miega problēmām bērniem ar autismu, arī par agresijas novēršanu pusaudžiem ar uzvedības problēmām, kā vecākiem un skolotājiem ikdienā pielietot lietišķās uzvedības analīzi, kā novērtēt uzvedību un to pētīt. Mums ir arvien vairāk sagatavotu speciālistu, bet, diemžēl, visa sistēma. Pie sistēmas ir ļoti daudz jāstrādā, tā kā, lai uzlabotu gan izglītības sistēmu un attieksmi sabiedrībām cilvēkiem ar īpašām vajadzībām vispār, ne tikai saistībā ar autismu. Un tā kā, ja domā par tieši Kuldīgas novadu, tad jāsaka, ka Pelča skola, es domāju, ir absolūti viena no vislabākajām Latvijā, kur patiešām ir pedagogi, kuri tiešām zina, ko viņi dara. Un arī visi darba materiāli un visa skolas vide ir ļoti, ļoti piemērota. Taču, ja domā par pārējo Latviju un arī, ja domā par iekļaujošo izglītību, tad šī situācija ne tuvu nav tik laba. Es teiktu pat, ka tā ir ļoti slikta un īpaši, ja domā par palīdzības sistēmu kā tādu, tā kā par arī par šo uzvedības analīzi, kurai būtu pēc būtības jānotiek ļoti intensīvi. Tā kā, ja mēs strādājam ar to bērnu, mums ir jāstrādā ar viņu ikdienā, tā kā 20 stundas nedēļā, arī apmācot vecākus, palīdzot ģimenēm, kurās augšē īpašie bērni. Bet pašreiz tas nenotiek un reāli tas bērns aiziet pie speciālista, viņš varbūt saņem 1 stundu nedēļā, 2 stundas nedēļā, varbūt 4, ja viņam paveicās, bet principā finansējums tam nav. Un līdz ar to tā problēma ir ļoti liela. Tā kā mums ir vēl ļoti, ļoti daudz jāstrādā, lai tiešām šo sistēmu attīstītu. Pasākums notika Pelčos, Viduskurzemes pamatskolā attīstības centrā, kurā mācās bērni ar dažādiem garīgās attīstības traucējumiem. Lai palīdzētu vecākiem, skolas direktori šobrīd profesionāli apgūst lietišķās uzvedības analīzi. Mans mērķis un uzstādījums ir, kā pēc iespējas vairāk palīdzēt cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, bērnu vecākiem, kas patiesībā Latvijā ir diezgan tādām apdalītā pozīcijā. Vasaras skolu organizēja Eiropas Lietišķās uzvedības asociācija sadarbībā ar Latvijas kolēģiem. Šī bija 3. Skola, bet Latvijā tā notika 1. reizi. Ieva Benefelda, Lants Pešovičs, Grundis televīzija.